Čau! Čau, Tomas. Prieks tev satikt. Man arī, jā. Nu, tad pastāst lūdzu, kur mēs atrodamies? Tā, mēs atrodamies Pļauniekos, projektā Rambatas nami. Tieši Rambatas 10, ko mēs šobrīd tā kā aktīvi tirgojam. Un šis projekts atrodas Rambatas ielā, un Rambatas iela ir starp Deglavu ielu un starp Lubānas ielu. Tuvāk Dreiliņu aplim. Šis ir projekts A+ klases energoefektivitāte šim projektam ir. Šeit ir 2 mājas Rambatas namos. Māja Rambatas 8, kas ir jau pilnībā izpārdot jau kādu laiku atpakaļ. Un šī te Rambatas 10 ir teiksim tā, salīdzinoši nesen. Janvārī ir nodota eksploatācijā. Un tad mēs esam uzsākuši rezervāciju, tirgošanu. Pastāst, kas attīsta šo projektu? Šo projektu attīsta AB celtnieks. Dace, vai šai mājai ir arī pagrabs vai ir kaut kāds uzglabājuma telpas? Jā, šī māja tā kā ir te paredzēts arī pagrabā noliktavas telpas. Katrs var iegādāties, tas, kurš vēlās par atsevišķu samaksu, protams, un novietot savas lietas. Cik maksā? 4000. Jā. Cik liela telpa ir? 4 kvadrātmetri. Jā. Vai katram dzīvoklim ir balkons? Katram izņemot pirmo stāvu. Ko tu vari pastāstīt par teritoriju? Jā, šī pirmkārt Rambatas nami atšķirās ar to, ka, manuprāt, tas ir viens no zaļākajiem projektiem Rīgā. Priežu mežu ieskauts, zaļa teritorija, kokiem bagāta, viss ir zaļš, apsaimniekots, bērnu laukumiņš aprīkots ar dažādām bērniem interesantām atraktivitātēm, tad ir sporta laukums. Dace, kas mums tie ir ar stāvvietām? Šeit šim projektam ir 2 līmeņu stāvvietas, ir virszemes stāvvieta un pazemes stāvvieta, arī var iegādāties. Un jebkurš dzīvoklis var iegādāties gan vienistabu, gan 2 stabu un vairākas. Tā kā šis ir tāds bonus šim projektam. Ja citur ir ierobežots stāvvietas skaits, tad šeit ir tā kā tas, kas iegādājas vismaz pirmajiem, noteikti visiem būs. Kādas ir cenas stāvvietām? Pazemes stāvvieta ir 10 000, virszemes stāvvieta ir 6 000. Kas mums ir ar infrastruktūru? Kā nokļūt līdz centram? Kas tie ir ar veikaliem? Pavisam netālu, ja nepieciešams ir piens, var aizskriet līdz benzīna tankam, kas šeit ir blakus Circle K. 200 metru attālumā ir tādas nelielas precītes. Tad 800 metru attālumā apmēram ir Lidls, Maxima. Tad lielie veikali IKEA, Sāga. Te ir 3 minūšu braucienā ar mašīnu, depo. Uz centru var nokļūt ar dažādiem sabiedriskiem transportiem. Visvairāk tas ir autobus, tad 200 metru attālumā ir Pietura, 51., 52., 34., 6., uz Juglu 31. Tāda. Un kas mums ir ar skolām, bērnu dārziem? Ja mēs aizietu ēkas otrā pusē, es tev varētu parādīt, kur atrodas bērndārs. Tas ir aptuveni 600 metru attālumā. Tā kā tas ir ļoti ērti ģimenēm ar bērniem. Tad skolas ir tepat uz Deglavu ielu. Ja negribas iet kājām, var iekāpt autobusā un Pieturu vai 2 pabraukt uz priekšu. Tā kā viss ir tepat blakus, bet tāpat laikā mēs atrodamies tādā mierīgā nostūrī un prom no pilsētas lielās kņadas. Cik lifti? Šeit ir tikai viens lifts, ātrgaitas lifts. Kas apsaimnieko šīs mājas? Jā. Šīs mājas salīdzinoši nesen ir pārņēmusi kompānija Civinity, un šobrīd rūpīgi apsaimnieko, kopi teritoriju, ravē un viss tā. Es tiešām varētu šobrīd tā kā uzslavēt, jo, cik es redzēju, ir ļoti rūpīgs darbs ieguldīts, lai uzkoptu teritoriju, ēku. Protams, par cik tas ir ēka nesen pārņemta, tad darba vēl ir daudz, bet viņi ir parādījuši, cik ļoti viņi tā kā ir rūpīgi. Un apsaimniekošanas maksa šobrīd ir 0,56 par kvadrātmetru, par stāvvietu 4,50. Tā kā, manuprāt, tā ir ļoti salīdzinoši pieņemama cena. Cik pavisam kopā ir dzīvokļu šajā mājā?
Šajā mājā 79 dzīvokļi. 10 stāvi, 79 dzīvokļi. Un cik šobrīd ir pieejami? Šobrīd pieejami aptuveni 60. Nu, ir kaut kādas rezervācijas uzsāktas, bet tad es teikšu aptuveni 60. Šeit ir studio tipa dzīvokļi, 2 stabu dzīvokļi, 3 un 4 stabu dzīvokļi. Tā kā studijas tipa dzīvokļiem ir 32 kvadrātmetri un sākot tur nedaudz, 32,5, kaut kā tā. 2 stabu dzīvokļu platības sākot no 46 līdz 51. Tas atkarīgs no stāva un vai tur ir balkons vai nav. Un tad 3 stabu dzīvokļi aptuveni 77 kvadrātmetri. Jā. Un 4 stabu 95. Kas ir iekļauts cenā no apdares? Tātad dzīvokļus mēs pārdodam pilnu iekšējo apdari. Tātad sienas, krāsotas, grīdas. Grīdas ir no ozolkoka parketa dēļiem. Dažos dzīvokļos, dažos ir lamināts 33 mm. Kas mums ir ar logiem šeit? Jā, šeit ir 3 pakašu logi, Latvijā ražoti. Ļoti laba skaņas izolācija, tā kad aizver, te ir pilnīgs miegs un klusums. Jā. Kas mums ir ar ventilāciju vai rekuperāciju šajās mājās? Jā, šeit nav rekuperācijas sistēmas, bet šeit ir ventilācija virtuvēs, kanalizācijas. Kāda santehnika te ir sanmezglos? Jā, sanmezglos ir ideāli standarta santehnika, gan podi, gan izlietnes, gan vanna. Un varu uzsvērt to, ka attīstītājs ir padomājis par to, lai vannas istabā būtu niša, izbūvēta tieši veļas mašīnai, veļas žāvētājam, kas patiesībā ir ļoti, ļoti atvieglot dzīvi un ikdienu. Un kas vēl ir tāds otrs sanmezgls, ir visos 4 un 3 istabu dzīvokļos. Kāda ir griestu augstuma dzīvokļos? Dzīvokļos ir 2,75 metri griestu augstums. Jā, vēl es vēlējos piebilst par tādiem jaunumiem, kas tuvākajā laikā plāno notikt. Viens ir tas, ka pavisam drīz tiks izbūvēta Rambatas iela un tieši posms šis te no Deglavas ielas līdz Lubānas ielai, kas iet gar Rambatas namiem. Būs izgaismota iela, asfaltēta. Ir noslēdzies jau projekts, un mēs gaidām, kad uzsāksies pirmie būvniecības darbi. Ja es gribētu šeit dzīvot, ar kādām naudas summām man vajadzētu rēķināties? Ja tu vēlētos dzīvot studiju tipa dzīvoklī, tev būtu jārēķinās ar 75 līdz 77 tūkstoši. Ja 2 stabi, tad sākot no 109 līdz 123. Ja 3 istabu dzīvoklis, tad tas sākot no 139 pirmajā stāvā līdz 188 pēdējā stāvā. Un 4 istabu dzīvoklis, kas dzīvoklis sākot ir no 7. stāva tikai, tad tur būs 212 līdz 227. Man tiešām bija ļoti patīkami, man bija interesanti, tiešām skaists un ekonomisks un energoefektīvs projekts. Tāpēc es visiem iesaku atnākt ciemos, kaut kā apskatīties, iepazīties ar Dāci, ar projektu, un varbūt jūs te kaut ko sev atradīsiet. Tā kā Dāci, paldies! Es ceru, ka tu man aicināsi vēl, varbūt uz citiem projektiem. Jā, tieši tā, es tev aicināšu vēl, un visus es laipni gaidu šeit, lai es varētu parādīt, mēs varētu izstaigāt, sajust dabas tuvumu. Jā.